partijas Latvijas Ventspilī sadarbības partneri ir apvienības zaļo un zemnieku savienība. Kā jūs vērtējat Augusta Brīdmaņa mudinājumu kaimiņam startēt vēlēšanās Ventspilī, norādot, ka kaimiņa nauda nekad nav interesējusi un viņš vienmēr bijis godkārīgs un taisnīgs cilvēks? Un līdz ar to viņam svarīgāk būtu iegūt mandātu Ventspilī, nevis sēdēt Saeimā mīkstos krēslos. Nevar komentēt. Viņš tik labi pazīst un tik labi atsaucas par kaimiņu, ka varbūt viņu zemnieku savienībā uzņemt. Jā. Diezgan daudz jautājumu par šo tēmu arī, kāpēc daļa ķengāt Ventspils pilsētas domas deputātus. Tajā bezmaksas savīzē regulāri raksta visādas sliktas lietas, bet nevienu tas neuztrauc. Un jautājumu uztavējas, kas ir Halo Vents balsīs, ka tas nav pareizi un tā var palikt bez vēlētājiem. Laikam jau jāsaprot, ka nav ko teikt pretī. Nezinu, es neesmu lasījis, neesmu redzējis tādu avīzi, ja? Bet ja tāda avīze ir, un kāds no mūsējiem viņu redzēs, ja tur ir kaut kādi, nu, ķengāties jau, ko jūs varat atbildēt uz ķengāšanos, ja? Nu, ja kāds jums rāda mēli, nu, ko pretī rādīt, ko, lielas ausis, nu, kāda jēga tam visam. Ja tur ir kaut kādi faktoloģiskas muļķības, nu, tad, nu, tur, kur tu jūs atbildēsiet, bet šobrīd tā atbildēt sociālajos tīklos, tā kā, principā, ja tur faktoloģiskas nepareizības, tu uz to vajag atbildēt, jā, bet es neesmu neredzējis no asīs tā, jā. Bet tas tikas jauns nav, tur avīzes ar kaut kādiem pārtraukumiem tiek izdotas pret mani, ho, nu, gadi 15 vismaz, bija tas pričāls bija tāds, tagad, kā to savu, es nezinu, bet, nu, tā kā normāli, nu, skrēlaps izdod, visu kaut ko jau, sien uz Rīgā līmēju, uz Vapšu stabiem, tur kaut ko pa mani tur, normāli. Nu, uzzīmē cikādas 250 karikatūras, nu, normāli. Kas tas pa politiķi, pa kuru karikatūras nezīmē, kas tas pa politiķi, pa kuru neķengājas, tā jau viņš ir miris, tas politiķis. Ka pa jums neko neķengājas un netais avīzes un tā, nu, tad jūs esat miris, nu, tad kaut, jūsu darbībā kaut kas nav kārtībā. Jo jūsu politiskie pretinieki jūs uzskata par politisku līķi, kuru pat nav jēgas iesperta kāja. Nu, tā tam jāpieiet. Tā kā, ja viņi mobilizējas un spārdās un spļaudās un rāda mēli un velnsīzīm, kuru vēl vietu. Normāli, paldies par augsto novērtējumu.